Kristaps apsveic ar uzvaru. Ļoti pārliecinošs panākums pēdējā sezonas spēlē. It kā no tabulas viedokļa neko neizšķīra šī spēle. Kā jūs motivējāt sevi šodien? Izšķīra gan tomēr šī spēle. Un, ja Vidzemes augstskola šodien uzvarētu un rītdien Liepāja zaudētu, Vidzemes augstskola ir piektajā vietā. Tagad nu, mēs esam izdarījuši tā, ka viņi varbūt tikai sestajā vietā. Un, nosīt paši sev izspēlējām, pret kuru pretinieku mēs spēlēsim. Bet mēs tā neskatījāmies. Un, mēs uz katru no 28 regulārā sezonas spēlēm nācām ar domu katru spēli kļūt labākiem. Jo mūsu mērķis nav regulārā sezona, mūsu mērķis ir play-off. Un, to arī treners sezonu sākumā ir nodefinējis. Mēs gribam labi nostarēt play-offos. Un, ja tu nenāc uz katru spēli ar vēlmi kļūt labāks, tad nekas arī nesanāks beigās. Kaspars Bērziņš iesildījās ar komandu, ļoti gaidīju viņu atgriežamies laukumā, vēl nesagaidīju. Kāda ir tā situācija ar viņu? Treniņos viņš jau piedalās? Nezinu jau, cik daudz var stāstīt. Bet nu, viņš ir tuvu, viņš ir tuvu. Es domāju, ka varbūt nākamās spēlēs viņš vēl nebūs, bet iespēja, ka viņš būs šogad atpakaļ, ir pietiekami liela. Tā kā mēs arī ceram, ka būs, cerams, ka viņš būs, bet nepaļaujamies uz to, ka viņš būs, teiksim tā. Kopumā regulārā sezona 18 uzvaras 28 spēlēs, 4. Vieta beigās diezgan stabili, lai gan tur ilga laika bija tā cīņa ar Talteku tieši par 4. Pozīciju. Kāda, tavuprāt, bija sezona kopumā? Nu, tā arī kā tu teici, mēs esam 4. Vietā, es uzskatu, kad regulārā sezona ir bijusi veiksmīga. Objektīvi tomēr šīs nu, trīs lielās komandas, VFS, Ventspils un Kalevs, ir spēcīgākas un to viņas arī pierādīja sezonas gaitā. Un mēs esam pirmā komanda aiz šī lielā trīnieka, tā kā es domāju, mēs esam pietiekami apmierināti par regulāro sezonu, bet, kā jau minēju, nu, 4. Vieta regulārajā sezonā un slikti play-off, tas mums nedos nekādu gandarījumu, tā kā svarīgākie mači priekšā. Play-offs, tagad pirmais play-offs ir tieši Latvijas-Igaunijas līgā pret Talteku. Ko tu var teikt par šo komandu un par šo gaidāmo duelu? Nu, sanāca tā, ka abas divas spēles ļoti līdzīgas bijušas. Mēs viņus vinnējām izbraukumā, viņi mūs vinnēja mājās. Nu, mums viņi ir nedaudz nērti, jo viņiem ir garie spēlētāji, kas ar mesi tālos metienus, respektīvi spēlēt pick and pop sadarbības. Tas mums ir sezonas gaitā sagādājis kaut kādas nelielas problēmas, bet šobrīd es teiktu, mēs pietiekam labi spēlējam. Izstās, ka viņi ir nelielā bedrītē, tā kā noteikti tas ir jāizmanto. Nu, 4. Pozīcija regulārajā sezonā vai tā iekļūšana vai neiekļūšana Final Four turnīrā, tas būs, teiksim, ja neizdodas iekļūt, tas būs uzreiz liels sarūknājums par to visu aizvadīto sezonu kopumā. Nu, sezona jau vēl nebeigsies tādā gadījumā, bet es domāju, noteikti tas būs sarūknājums, jo mūsu mērķis, kā es minēju, ir tik tur un Final Fourā, kā mēs zinām, ir viena spēle, tur viss ir iespējams, bet pirms tam ir jāizdara mazi solīši un jātiek uz to Final Four. Ir pārliecība, ka ir iespēja iekost arī tiem lielajiem šādās izšķirošās spēlēs. Es domāju, noteikti. Mēs braucam, ja mēs spēlējam pret lielajām komandām, viņiem ir spiediens. Mums principā spiediena nav. Ja mēs zaudēsim, nu, protams, mēs bēdāsimies, nebūsim priecīgi, bet tajā pašā laikā mums ir visas iespējas uzvarēt. Un mēs esam epizodiski šajā sezonā parādījuši, ka mēs varam spēlēt ar VFU, varam spēlēt ar Kalevu, varam spēlēt ar Ventspili, bet kaut kādi tādi nelieli vājuma brīži mums nav ļāvuši uzvarēt šīs spēles. Tā kā varbūt tagad būtu tas īstais laiks izcīnīt šīs uzvaras.